Eiropas centrālās bankas galvenais ierocis cīņā pret inflāciju ir procentu likmju celšana. Vairumam cilvēku kredīta maksājumi ir sasaistīti ar ECB likmēm, tāpēc gan arī katrs, kas paņēmis kredītu, pieredzēja strauju izmaksu kāpumu. Atpakaļ man bija procentos, es maksāju 170 eiro, tagad es maksāju 480. Respektīvi, pamatsuma ir samazinājusies katastrofāli un procentu pieaugums ir nenormāls. Es domāju, ka cilvēki iedzīt tādā strupceļā un atbalsta no valsts nav pilnīgi nekāda. Visa šī sistēma nav sakārtota un kad būs tālāk, es nezinu, dzīvojam vienu no dienas. Tikmēr banku peļņa no klientu samaksātajiem procentiem strauji kāpj. Šī gada pirmajā pusgadā ienākumi kāpuši divas reizes, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, liecina Latvijas bankas apkopotā informācija. Procentu izdevumi bankām tikmēr kāpuši par krietni mazāku summu. Rezultāts – ievērojama peļņa. Banku peļņas pieaugums šobrīd nav tādēļ, kad tās būtu aktīvāk kreditējuši vai ieviesuši tirgū kādas jaunas inovatīvas produktus, kas ļautu piesaistīt papildus klientus un audzēt savu biznesa apjomu. Tas lielā mērā tiešām ir, nu, teiksim, tā situācija veidojās tieši dēļ šo procentu likmju starpību pieaugumu, ja, ļoti pasīvā veidā. Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītājs Uldis Rutkasta norāda, ka normālā situācijā ECB likmju celšanai nevajadzētu tik strauji audzēt banku peļņu, jo bankām būtu jāceļ arī izmaksas noguldītājiem. Taču tas nenotiek vai notiek lēni. Piemēram, par naudas atlikumu norēķina kontā bankas joprojām nemaksā neko. Līdz ar to kopumā noguldījuma procentu likmes ir būtiski zemāks. Būtiskais faktors ir arī, teiksim, tāds netika aktīva konkurence banku sektorā, kā mēs to varētu vēlēties. Ja bankas aktīvi konkurētu viena ar otru, ja mēģinātu viena otrai tos noguldītājs ņemt nost, ja, tad, protams, arī noguldījuma likmes būtu pieauguši daudz straujāk. Arvien vairāk Eiropas valstu ievieš bankām jaunus pagaidu nodokļus, lai spiestu tās dalīties ar negaidītu augsto peļņu. Lietuvā līdz 31. augustam bankām jau bija jāveic pirmais solidaritātes maksājums. Kopā iekasēti 56 miljoni eiro par ceturksni. Tas izsaucis asu pretreakciju no bankām, kuras apsver iespēju nodokli apstrīdēt tiesā. Lietuvas finanšu ministrija savukārt LTV atbildēja, ka juridiskos riskus ir izvērtējusi un neviena banka tiesā vēl nav vērsusies. Ministrija arī uzsver, ka nodoklis ir terminēts un mērķēts tieši uz negaidītu augsto peļņu. Nepieciešamība pēc pagaidu solidaritātes ieguldījuma radusies no ievērojamā banku peļņas pieauguma, ko lielā mērā veicinājuši pēdējo divu gadu ekonomiskie un ģeopolitiskie faktori, nevis biznesa lēmumi. Pagaidu solidaritātes iemaksu aprēķina neradot negatīvas sekas Lietuvas konkurētspējai, jo tā tiktu piemērota tikai kredītiestāžu procentu ienākumu neparedzētajai daļai. Latvijas finanšu ministrs Arvils Ašerādens Lietuvas pieeju sauc par pārāk radikālu un norāda, ka tas varētu kaitēt banku sektoram. Tā vietā viņš piedāvā uzlikt bankām pienākumu katru gadu maksāt uzņēmumu ienākumu nodokli 20% apmērā no peļņas. Faktiski jauns nodoklis tas nebūtu, jo šāda likme jāmaksā arī tagad gadījumā, ja peļņa tiek izmaksāta dividendēs. Mēs uzskatījām Latvijā, ja mēs vēlamies, lai banku sektors turpmāk arī strādātu un arī tomēr panāktu to, ka banku sektors arī kreditē. Nu, mēs uzskatījām tik radikāli, mēs iet negribējām un tomēr, ja mēs skatāmies no situācijas, ka nekas nav jāmaksā, tomēr jāmaksā 20% peļņas nodoklis, manuprāt, tā ir adekvāta rīcība. Ašerādens uzsver, kaut vai uzņēmumu ienākumu nodoklis jāmaksā arī tagad, praksē nodokli bankas gandrīz nemaksā. Dividendes tās izņem reti, un ja izņem, tad no peļņas, par kuru nodoklis samaksāts jau pirms 2018. Gada. Par to liecina arī vidē atsūtītie dati. Pēdējos 5 gados bankas kopā samaksājušas uzņēmumu ienākumu nodoklī tikai 2,6 miljonus eiro. Visi finanšu sektors kopā nepilnus 25 miljonus eiro. Savukārt liekot nodokli maksāt par peļņu nevis dividendēm, finanšu ministrija cer nākamgad no nozares iekasēt 140 miljonus eiro. Lielāko daļu banku pārstāvošās finanšu nozares asociācijas vadītāji priekšlikumu sauc par konstruktīvu salīdzinājumā ar Lietuvas modeli. Taču arī nepiekrīt tēzei, ka tas tikai liek agrāk samaksāt nodokli, kas būtu jāmaksā tāpat.
liela daļa peļņas tiek novirzīta, pieņemsim, kapitālā faktiski. Un līdz ar to, nu, principā, ja jūs rēķinat, ka šobrīd reinvestētai peļņai nodoklis ir nulle, un jaunajā piedāvājumā tie ir 20%, tad pieaugums ir akurāti šie 20% punkti, kas ir milzīgs pieaugums. Banku pārstāvi arī iebilst tam, ka pēkšņā peļņa bankām nokritusi no gaisa ECB likņu dēļ. Viņi uzsver, ka straujais peļņas kāpums ir pārējošs un situācija jāvērtē ilgākā periodā. Banku bizness ir ļoti smalks mehānisms un viņš ir jāskata cauri ekonomiskam ciklam. Tāpēc, ka tajos brīžos, kad faktiski bankas pelna vairāk, viņas arī šos līdzekļus novirza vairāk kapitālā un veido šos buferus, lai pēc tam, kad iestājās šī recesija un, pieņemsim, iestājās kādas grūtības arī klientiem, no šīte papildus kapitāla un buferiem varētu attiecīgi turpināt kreditēšanu un atbalstīt savus klientus. Saimā iepriekš virspeļņas nodokli pēc Lietuvas parauga aizstāvēja gan Zaļo un Zemnieku savienība, gan progresīvie, turklāt attiecinot to ne tikai uz bankām. ZZS likuma projektu par to iesniedza martā. Kopā ar Lietuvas Zaļo un Zemnieku savienību sadarbības ietvaros mēs kopīgi izstrādājam šo modelu tiešā veidā, pārņemot viņu no Lietuvas, un arī Saimā iesniedzām vairāk kārtīgi šo jautājumu. Tagad ZZS piedalās valdības veidošanā, kas dos iespēju savus ieceres arī īstenot. ZZS frakcijas vadītājs Valēns norāda, ka uz iepriekš aizstāvēto virspeļņas nodokļu ideju neuzstās. Kāds no šiem modeļiem tiek īstenots, tas ir diskusija rezultāts. Mēs uz to neuzstājam, bet mēs uzstājam uz to, lai šī nauda tiktu iekasēta. Arī progresīvo pārstāvis Andris Šuvājevs, kurš iepriekš iestājies par virspeļņas nodokli, atbalsta Finanšu ministrijas jauno piedāvājumu. Jo šeit mēs arī skatāmies, un kas, manuprāt, ir būtiski, uz tomēr tādu pastāvīgu regulējumu, kas nozīmē, ka viņš atteiktos arī uz nākamajiem gadiem, un šajā ziņā būtu sistēmisks, un šādā veidā varētu un noteikti arī radīs ieņēmumus arī nākamajos gados. Šāds vienreizējs virspeļņas nodoklis līdz ar to varētu būt šajā ziņā netik efektīvs no tādas perspektīvas, ka viņš būtu vienreizējs, atteiktos tikai uz šo gadu, un pēc tam vairs nē. Kā norādīja Finanšu ministrs Saša Rādens, ieņēmums, tāpat kā Lietuvā, varētu izmantot valsts drošībai, taču nauda paliktu arī kredītņēmēju atbalstam. Cik liela daļa un kam tieši tā tiktu, gan vēl nav skaidrs.